Ozolkungs, dāmas un kungi, esiet sveicināti Latvijas Investīciju un attīstības aģentūras rīkotajā eksporta formā. Dienas pirmajā pusē šeit, šajās telpās, risinājās Latvijas uzņēmumu reputācijas tops, un no premjeras Straujums rokām labākie saņēma apbalvojums, kas svarīgi, ka liela daļa no uzņēmumiem ar lielisku reputāciju ir tādi, kas ir arī veiksmīgi eksportētāji, un šogad uzņēmuma reputācijas topā arī vairāk jaunpienācēji ir sevi ļoti lieliski pierādījuši tieši Latvijas eksporta tirgos. Mūsu fóruma darba kārtība šodien būs sadalīta 3 daļās. Pirmajā sadaļā jūs dzirdēsiet 2 ļoti pieredzējušus ekspertus no Lielbritānijas un Lietuvas, kuri sniegs savu priekšlasījumu par networking, jeb tīklošanos un kā tas veiksmīgi palīdz biznesam, dzirdētos praktiskos piemērus. Jūs arī jau kafijas pauzē varēsiet mēģināt izmantot, kā tie strādā. Otrajā daļā būs vairāk praktiski padomi arī lielo tirgu apgūšanai. Jūs dzirdēsiet Latvijas Investīcijas un attīstības aģentūras pārstāvis no Vācijas, Polijas, Francijas, Ķīnas un apvienotajiem Arābu Emirātiem. Un fóruma 3. daļā būs vairāk veiksmīgi Latvijas uzņēmuma stāsti un piemēri, kā viņiem ir veicies tieši tālajos eksporta tirgos. Bet sākumam ievadvārdus es lūkšu Latvijas Investīciju un attīstības aģentūras direktoram Andrim Ozolam. Lūdzu. Labrīt, labdien, labrīt. No rīta bija mums šodien eksporta reputācijas tops, kur mēs lepojāmies ar Latvijas uzņēmējiem, un 31 bija jaunpienācējs. Un tad es neveikli pateicu, ka tas nozīmē, ka 31 ir arī izkritis no šīs 150 labāko uzņēmumu topa, bet labā ziņa tieši, ko Arnis Krauz tikko uzsvēra, ka starp absolūti ar labāko reputāciju, tātad tēlu, labāko vārdu, ir uzņēmumi, kas tiecās uz ārvalstu tirgiem, eksportē uz ārzemēm. Savos semināros, ko Latvijas Investīciju un attīstības aģentūra rīko, es arī jums gribētu atzīties tādā īpašākā attieksmē pret tiem semināriem, kad sabrauc no ārzemēm mūsu pārstāvi no dažādajām valstīm. Ir arī kontaktbiržas, rīt arī būs kontaktbirža. Visas dienas garumā šis ir 2 dienu seminārs, un dosim arī detalizētus padomus, dalīsimies ar savu pieredzi, arī ar citu uzņēmumu labu pieredzi. Tā kā no mūsu puses mēs šo tīklošanu gadiem realizējam. Cita lieta, ka šodienas semināra daļa, tā, ko Arnis pieteica, ir, kas veltīta tieši tīklošanai, jeb networkingam, ir ne tikai, ka vajag tīklot, bet vajag arī organizēt šādas iespējas uzņēmumu vajadzībām, piekļūt informācijai. Un, mūsuprāt, tāpat dienas kārtība ir izdevusies veiksmīga. Par to gan liecina arī jūsu klātbūtni šeit, ka mums gan ir jums ko teikt, ne mēs paši, ne mēs ierēģi jums uzņēmējiem mācīsim, kā dzīvot, bet gan pieredzējuši speciālisti šajā jomā. Un ko jūs no tā mācīsiet paņemt, tas ir lielā mērā jūsu pašu uzņēmēju rokās, tāpēc es aicinu būt drošiem, jautāt, arī iebilst, ja tāda nepieciešamība rodas. Tas, ka bez partneru atrašanas, bez ne tikai mazām sarunām, kā sauc bieži small talk, bet pati tīklošana kā jau jauns jēdziens, kā koncepts pasaulē ieņem nozīmīgu lomu, tas ir nenoliedzami, un tāpēc šeit arī mūsu artava jūsu konkurētspējas celšanā ar šo semināru. Viena no iespējām, ko LIA izmanto, ir arī pastāstīt par savām aktualitātēm. Tāda nozīmīga aktualitāte, ko mēs slepus iecerējām jau sen un vairākus gadus gatavojāmies, ir šis magnetika koncepts, ko jūs redzat arī atsevišķos reklāmas materiālos. Tam būs veltīta arī mūsu tāda, var teikt, reklāmas prezentācija. Mans kolēģis Andris Pārups izstāstīs detaļās. Tā ir varbūt tāda vienīgā uzstājīgā daļa, ko mēs ielikām pašā sākumā, jo jums tas koncepts lēnāk ir jāsaprot, jāsajūt, jāpieņem par savējo. Es varbūt uzdrošināšos pavisam vienā teikumā raksturot, kas tas ir vēlreiz. Ceru, ka nebūs pretrunā ar to, ko Andris Pārups vēlāk jums prezentēs. Bet gadiem,
tiešām jau 21 gadu Latvijas Investīciju un attīstības aģentūra sniedzot pakalpojumu eksportētājiem ar savām pārstāvniecībām ir saskārusies ar ļoti atšķirīgām vajadzībām. Ir gan jaunie uzņēmumi, kā mēs draudzīgi zobojoties saucam vēl zaļknābji, bet ne mums valsts pārvaldē strādājošajiem tā izteikties, bet ir tie, kas vēl tikai aug, un ir jau tādi rūdīti buki, un tad ir izcilnieki, kas arī no prezidenta rokām ir saņēmuši eksporta gada balvu, vajadzības dažādas, arī mācēšanas un spējas dažādas, un kā mēs katrai no šīm grupām piedāvāsim savu pakalpojumu grozu, ko mēs daļai jau faktiski darām, bet kā mēs ieviesīsim skaidrību, ko vairāk, nevis mazāk un nevis ierobežojošāk, bet ko vairāk jūs uzņēmēji varat sagaidīt no valsts iestādes, no lielas, Lijā strādā 230 darbinieki, arī pārstāvniecības dažādās valstīs ar vēstniecībām ļoti labi. Šodien, piemēram, Arābu Emirātus pārstāvēs ne tik Lijā pārstāvi, bet arī Rudolfs Brēmans, kas ir ārlietu ministrijas cilvēks, un šobrīd ver vaļā vēstniecību. Tā kā mums pa visu ģeogrāfisko pasaules karti ir jums ko piedāvāt. Šodienas seminārs, kā jau ierasts, ir veltīts noteiktai specifiskai tēmai, pie kā mēs arī pieturēsimies. Savukārt rītdien aicinām tos, kuri vēl nav paspējuši šo iespēju izmantot, pieteikties. Rīt ir kontaktbirža Radisson Blu viesnīcā Pārdaugavā. Nevis viesnīcā Latvija, bet tātad otrpus Daugavas. Un tur arī ir ļoti liela interese no uzņēmējiem, tāpēc tie daži no jums, kas to vēl nezin, tiem es to šobrīd atgādinu. Šodien savukārt novēlu jums saturīgu dienu, saturīgu semināru un pievērsiet tiešām uzmanību tām niansēm, ko tīklošanas speciālisti eksperti jums piedāvās kā atslēgas lietas, kā nianses, kas rada būtisku atšķirību it kā ierastā un intuitīvi tveramā lietā, ko visiem šeit klātsošiem šķiet, kas gan nezin, kas ir tīklošana. Mums ir gan Twitterī savs konts, gan Facebookā, gan arī dzīvē mēs mākam komunicēt, esam atvērti, jo kā jau eksportējoši uzņēmumi mums tādiem ir jābūt, ko tur daudz mācīties. Tad es vēlos jūs paprovocēt, pateikt jums, ka ir gan vēl ļoti, ļoti daudz ko mācīties, un tāpēc arī šodienas seminārs. Paldies!